Operācija latvieši uz sals adatas. Otrā epizode. Latvijas pretsals politika. Kādi jāga valsts un ražotāju slēgtiem memorandam? Sekojot Pasaules veselības organizācijas vadlīnijām, kas paredz, ka sāls patēriņš sabiedrībā globāli līdz 2025. gadam jāsamazina par 30%, daudzas valstis pēdējos gadus to arī centušās darīt dažādu programmu veidā. Pētījumi, sabiedrības izglītošanas kampaņas, jaunas normas likumos. Latvijā šajā ziņā lielākais akcents bijis uz ēdināšanu skolās, nosakot, piemēram, normas, cik daudz sāls drīkst būt skolēnu porcijās, kā arī skolu kafejnīcās liedzot pārdot sāļus našķus, un līdzīgi arī ar cukuru. Plašas kampaņas par sāls ietekmi uz veselību no valsts puses īsti nav bijušas. Taču tas, ar ko ir lepojusies veselības ministrija, ar 2022. Gadā noslēgtu sadarbības memorandu ar uzņēmējiem par pārtikas produktu sastāva uzlabošanu, lai tie būtu veselīgāki. Iedzīvotāju ēšanas pārdomas visvieglāk mainīt, piedāvājot veselīgākus produktus ar samazinātu sāls, cukuru un piesātināto tauku saturu. Parakstot memorandu, to apņēmušies 13 pārtikas uzņēmumu Latvijā. Un redz samazinās, un arī sāls daudzumu, un skan labi. Un jāatzīmē, ka sāls ziņā jau gatavie produkti – maize, cīsiņi, desas, sieri – ir atzīti par galveno problēmas zonu. Bet ko tad sola? Un skatāmies šo ražotāju solījumu tabulu. Visvairāk pozīciju tajā uzņēmumam Orkla, lielākoties par cukuru. Orkla savulaik nopirka fabriku Laima un Staburadzi un mazāk cukura, piemēram, Zefīros. Mazāk cukura sola arī vairāki bezalkoholiskie dzērienu ražotāji – Cido, Cēsu alus. Bet ja par sāli, tad daudz Latvijā pazīstami ražotāji un zīmoli memorandam pievienojušies nav. Bet otrs, ka arī tie, kas ir sāli sola samazināt tikai 16 konkrētos produktos, kas jāsecina ir viens iepirkuma groziņš jeb piliens jūrā, ja skatās pret visu piedāvājumu jebkurā lielveikalā. Plašākais solījums vienīga Orklai, kam pieder arī ādažu čipsu zīmols, apņemoties sāls daudzumu samazināt visā čipsu segmentā līdz 2025. Gadam par 15% pret to, kāds tas bija 2017. Gadā. Un kādēļ nevairāk? Pasaules veselības organizācija vispār gribētu par 30% kopumā. Jebkurš produkts, produkta receptūru sastāvu mainot, pat ja tas ir ļoti minimāls izmaiņas, tas ir jāveic ļoti pakāpeniski. Šim te samazinājumam ir jābūt ļoti pakāpeniskam, lai mēs varētu, nu, teiksim, tā pieredināt patērētāju pie šīs jaunās garšas, ka tā varbūt mēs nevaram uzreiz nogriezt par 50%, tāpēc ka vienkārši patērētājiem tas būs, nu, tāda sava veida šoka terapija. Ja ir jautājums par to, vai mēs sāli ar kaut ko aizvietojam, nē, mēs neaizvietojam. Sāls tiešām tiek vienkārši, teiksim, tā tehniski samazināts, viņš tiešām tiek samazināts produktos. Un mazāk sāls un mazāk cukura produktos esot Orklas kopējā ilgtermiņa stratēģija. Un tirgū jau ir arī čipsi ar īpaši samazinātu sāls daudzumu, pat par 30%. Bet kā ar, piemēram, spilvas kečupiem un dažādām salātu mērcēm, kas ir aptuveni uz pusi sāļāki nekā čipsi? Lūk, kečups spilvas oriģinālais. Sāls uz 100 gramiem 2,2 grami. Spilvas mērces salātiem. Sāls 2,2 grami. Solījumu tabulā nekas nefigurē, bet arī spilva ir Orklas zīmols. Ja mēs ražosim uzreiz, tomātu mērcē noņemsim pilnīgi visu cukuru, teiksim, nost vai pilnīgi visu sāli, nu, viņa būs bezgaršīga. Līdz ar to ir ļoti paiet laiks, kamēr mēs izstrādājam šo te receptūru, kamēr mēs atrodam šo te garšas balansu un sastāvu veselīgu balansu un varam tiešām piedāvāt viņu arī patērētājiem. Tas viss nesot tik vienkārši, jo loģiski pircēju neviens negrib zaudēt. Un par šo runā arī citi ražotāji, kas memorandam pievienojušies tomēr nav, jo kaut ko apsolīt. Un runājam ar uzņēmumu Ķekava Food, kas šobrīd ietilpst Lietuvas konglomerāta Akola grupa sastāvā, un kas gan audzē viss, tas gan arī piedāvā olas, gan dažādus putnu gaļas izstrādājumus. Tajā brīdī, kad šis memorands parādījās, mēs uz to brīdi bijām jau samazinājuši tik ļoti, ka tiešām izvērtējot vēlreiz vai parakstīties, ka mēs vēl samazināsim, pieņemsim par 25%, un gribot būt godīgiem, mēs sapratām, ka mēs to nevaram izpildīt.
Taisnības laba te gan jāsaka, ka memorandam varēja pievienoties arī ražotāji, kas kaut ko jau bija samazinājuši līdz tam. Un tādi bija vairāki. Piemēram, tabulā ir maiznīca Lāči, kas sals daudzumu īstajā rupmaizē bija samazinājusi laikā līdz 2019. Gadam. Tiesa Ķakava savam teiktiem demonstrē arī pierādījumu. Kāpēc es turu uz galda girosu, mēs papētīju tieši pirms raidījumu, mēs pēdējo 5 gadu laikā esam uz pusi samazinājuši sāli. Šobrīd uz iepakojumu mums ir 1,7 grami, bet iepriekš bija 2,5. Un kā rieģēja pircēji? Tas interesantākais bija tas, kad nemainīgs palika. Jā, jo, kā jau es saku, piņemsim kūpinājumu gadījumā, dūms ir tas, kas ir galvenais, tas garšas veicinātājs. Nu, un attiecīgi girosām vēl tur ir koriandrs un vēl citas šīs te, nu, jau garšvielas. Jā. Un par sāls daudzumu jādomā, ja plāno ko pārdot citās valstīs. Un jāsako līdzi pircēju gaumei. Tas, ko mēs esam novērojuši, ka jo vairāk uz dienvidiem un jo vairāk siltās zemes, jo sāļāk un izteiktākām garšām ir produkti. Uz ziemeļiem vairāk ir ar maigākām garšām un netik izteikti. Un līdz ar to, piņemsim, arī mēs attīstot produktus, piņemsim, Skandināvijas tirgu, mēs reiķinamies ar to, ka viņu patērētājs noteikti būs gatavs pieņemt daudz zemāku sāls saturu. Un nekādus konkrētus solījumus memorandā nav devs arī Fāzer maiznīca, kas no vienas puses arī teica, ka šajā virzienā strādā. Fāzer grupas ietvaros jau iepriekš vairākus gadus ir bijusi šī arī šī apņemšanās samazināt sāli un cukuru un arī, nu, teiksim, izvērtēt iespēju samazināt. Bet no otras, pirmkārt, maizes joma šajā ziņā arī specifiska. Sāksim ar to, ka maizes ražošanā ir nepieciešams sāls, tīri tehnoloģiski, jo sāls iedarbojās tātad uz rūkšanas procesu un to kontrolē. Bet otrkārt arī tas patērētāju faktors. Ir mums bijuši projekti, kur mēs ļoti apzināti ejam vēl zemāk ar sāli vai vēl zemāk ar cukuru, bet jāsaka tas, ka diemžēl šādi produkti ilgi nedzīvo tirgu, jo cilvēkiem vienkārši arī negaršo un viņi neizvēlās. Līdz ar to es domāju, ka mēs esam atraduši tādu labu to līmeni, tātad no 0,8–0,9% līdz, teiksim, 1,1% tas sāls saturs, ko mēs pievienojam. Un rezultātā, kas sanācis no šī visa memoranda ar cēlo mērķi? Tas ir apsveicami, bet tas varētu būt par maz, lai veiktu, nu, tādas nozīmīgas valsts līmeņa izmaiņas vai pievērst šai tēmai pastiprināt uzmanību. Un vēl jāatzīmē, ka dīvaini, bet šajā solījumu tabulā, kas ir publiska, nav pat veida, kā patērētājs varētu redzēt šo solījumu izpildi, pat ja ļoti to gribētu. Proti, nav atskaites punktu. Piemēram, sāls produktā bija tik un tik, bet tajā gadā būs tik un tik. Ir tikai abstrakti samazinājuma procenti. Bet kurš tad var zināt, cik sāls bija čipsos 2017. Gadā? Taču tas, ko patērētājs var pievērst uzmanību produktu marķējumam un pasakot līdzi, cik kurā ir sāls. Jo tā daudzuma ir jānorāda obligāti. Un ja, piemēram, par maizi, tad ir tādas, kurās sāls ir 1 grams uz 100 gramiem. Bet arī ir tādas, kurās ražotājs panācis, ka ir tikai puse no grama.